Man ir neizdevies. Jā, ka bebremzē! Pusauģi Gelvers man mēģināja atrunāt no aktieru profesijas ar to, ka aktieru esot, ka aktieru profesija ir bīstam veselībai, ka tas ir saistīts ar, saistīts ar bohēmu, ar dzeršanu, pīpēšanu. Tagad pagaidi, Andri. Tagad es pārliecinos, ka nekā tam līdzīgi. Aktieri vakaros sēž, pēc izrādēm mēdz aizkavēties teātrī, lai pārspriestu izrādes gaitu. Pagad tikai neizdzeriet visu, labi? Pārspriestu izrādes gaitu, izlemt par kādiem uzlabojumiem, kas ir nepieciešami. Jūs taču tomēr esat priecīgi. Pagad, es dabūšu uguni.